Labrīt, jā, rīts ir augsts. Valsts lielākajā daļā valda kails saules gaisa temperatūra no mīnus 7 grādiem Kurzemes piekrastē līdz mīnus 10 Kurzemes vidienē, valsts centrālajā daļā mīnus 12, mīnus 13, bet valsts austrumos valda sals līdz mīnus 15, vietām Alūksnes pusē līdz mīnus 21 grādam. Bet tā kā valdošais ir mērens, līdz brīžiem arī brāzmains ziemeļa austrumu puses vējš, tad sajūtas, ka sals ir krietni vien bargāks, un arī te Rīgā atrodoties uz salu tiltu uzpūšot vējam, šķiet, ka seja sasals, bet nav tik traki. Par laikapstākļiem dienā tad vairāk mākoņu būs valsts rietumos, kur ir gaidām arī pavisam neliela sīki nokrišņi, taču citviet gan spoži uzspīdēs saule, un arī dienā pieturēsies sals no mīnus 7 līdz mīnus 15, mīnus 16 grādiem. Rīgā dienu gaidām lielākoties saulaina bez nokrišņiem, saglabāsies sals, tas nedaudz mazināsies, šobrīd Rīgā mīnus 13, bet jebkurā gadījumā tas būs mīnus 8, mīnus 10 grādu robežās. Ģērbjamies sildi, cimdi, šalles, cepures, nu pilnīgi noteikti šodien ir vajadzīgs un nu, tādas papildus kustības un aktivitātes noteikti noderēs, lai saglabātu siltumu.